Cienījamies skatītāji, esiet sveicināti raidījumā Zinātne tūplānā, kur studijā aicinām kādu viesi un apspriežam konkrētu pētījumu, kādu sabiedrībā aktuālu tematu. Mākslīgo intelektu iegūglējot, ierakstot meklētāju programmā, mēs varam atrast dažādus bināro krāsu kodus cilvēku robotu izskatā un redzam arī visdažādākos attēlus ar robotiem, bet kas tad īsti ir mākslīgais intelekts, kur mēs to izmantojam ikdienā un kā tas var palīdzēt un atvieglot mūsu visu dzīvi. Šīs dienas raidījuma tēma – mākslīgais intelekts un tā pielietojums ikdienā. Ar mums studijā kopā ir Vidzemes augstskolas viesdocente un pētniece, matemātikas doktore Aija Cūniska. Labdien, Aija! Labdien! Un mākslīgā intelekta speciālists, teikšu guru, Rīgas Tehniskās universitātes pasniedzējs un mākslīgā intelekta jaunu uzņēmuma ASJA AI vadītājs Evalds Urtāns. Labdien, Evald! Jā, prieks, ka būt. Jā, tad noteikti sākšu ar jums. Jauns uzņēmums ASJA AI nodarbojas ar mākslīgā intelekta risinājumiem. Kas īsti ir mākslīgais intelekts? Jā, ja tas būtu tik viegli, tad neviens neuzdod to jautājumu, parasti to visu laiku pēc kārtas uzdod. Primāri, man liekas, vēsturiski ir izveidojies tā neskaidrība, jo mēs varbūt parunāsim to vēlāk, bet sanāk, ir bijuši daudz attīstības posmu tam, kā tā teorija un praktiskā daļa ir nonākusi līdz mūsdienām. Un sākotnēji, ja mēs paskatāmies 10 gadus atpakaļ, 20 gadus atpakaļ, tad mākslīgo intelektu uzskatīja sistēmas, kur būtībā to informāciju, jeb to pašu to loģiku veidoja eksperti. Būtībā tur bija algoritmi, vai no algoritmos parametri saprogrammēti, vai arī būtībā jūs zinat visi, ir tie, visticamāk, ja tu domā par programmēšanu, tad ir likumi, vai ne? Jā, tāda notiek, vai ne? Un tas, kas ir pēdējos 10 gados noticis, ir, ka beidzot tā teorija, kas jau izstrādāta vairāk kā 50 gadus atpakaļ, sāk praktiski reālā dzīvē strādāt, kas ir uz mašīnu mācīšanos balstīta mākslīgais intelekts. Un tāpēc arī tas jautājums rodās, jo tas nestrādā vairāk. Tur nav neviens, ja tāda likums, pilnīgi neviens. Un to viņš mācās to visu loģiku un zināšanas no datiem vai no kāda signāla. Piemēram, tu pasaki robotam, ka šis bija pareizi vai šis bija nepareizi vai sistēmai. Un tikai no tā paša signāla mācās visu to loģiku un rezultātā mēs varam pat dabūt ārā likumus, ko cilvēks pats ir atklājis jau simtiem gadu atpakaļ. To pašu var atklāt, tos pašus likumus šīs mākslīgā intelekta sistēmas tikai no datiem vai tikai no vidas. Aija, kā jums ar mākslīgo intelektu, kā jūs to uztverat? Jā, cilvēki parasti baidās no šī teiciena, kā jūs sakat, paskatās bildītēs, un bildītēs ir tikai vienīgi robotu galvas, bet īstenībā nevajag baidīties, vajag mēģināt viņu tā kā izprast, un mākslīgais intelekts īstenībā ir ļoti vienkārši. Tas ir tādu datorsistēmu un procesu kopums, kurš spēj veikt cilvēku intelektam līdzīgus uzdevumus. Vai vēl precīzāk, varbūt tas ir algoritmu kopums, kurš spēj veikt uzdevumus, kurš pirms tam veica cilvēki. Un, protams, mākslīgais intelekts pēc būtības ir tāda starpdisciplināra nozare. Viņa sastāv no ļoti daudzām lietām. Tas ir arī tehnoloģiju un zinātņu pēdējā laika lielākais sasniegums. Tur ietilpst, piemēram, datorsistēmas, daudz par datorzinātnēm. Pārsvarā tur ir matemātika. No matemātikas zinātnēm tieši konkrēta statistika tur ir iekšā. Tad pēdējā laikā ir ņemti vērā neirozinātņu pētījumi. Pēc būtības tur ir arī pētniecība, cita veida kognitīvā psiholoģija, piemēram, ņemta vērā. Un šis starpdisciplinārais, teiksim, apvienojums ir devis tādu kopumu, jeb sapratni par šo mākslīgo intelektu arī mūsdienās. Un varbūt vēl labāk, lai saprastu jau tādu uzvaras gājienu, tas sākā kaut kur 50. gados, kā jau Evalds teica, un ir tādi divi mākslīgā intelekta tēvi, kur ir nosaukti. Viens no tiem ir Tjūrings, mums visiem zināmais, kurš arī datorzinātnēm pamatus ir licis, un viņš ir teicis visas tās lietas, ko var izskaitļot, var arī automatizēt.
Un savukārt otrs tēvs, kas ir Džons Makārtijs, kurš ir arī mākslīgā intelekta tēvs, viņš ir teicis, ka katru lietu, jebkuru mācīšanās aspektu var ļoti precīzi aprakstīt. Un ja tu ļoti precīzi viņu vari aprakstīt, tas nozīmē, ka tam par godu tu vari izveidot algoritmu un mašīnu, kas to simulē. Un tātad, ja simulē, tas nozīmē, ka mēs viņu varam skaitliski aprakstīt, un tas nozīmē, ka mēs viņu varam automatizēt. Ļoti vienkārši. Lūk, un tā rezultātā ir šie pietiekoši labi algoritmi arī radušies, kur pārsvarā ir matemātika, starp citu, nevis datori, un nepieciešami ir šie lielie dati, uz kā pamata mēs tad datos balstītus ļoti saprātīgus lēmumus varam pieņemt un palīdzēt ļoti daudz cilvēkiem. Par šīm lielajām datu bāzēm, ko jūs minat, kāda ir tie veidi, kā šos datus iegūt, kādā praktiskā risinājumā? Vēl noprecizēt to pašu virzienu, ko Aina pat jau arī stāstīja, ir, ka tā teorija, piemēram, tāds arī ļoti nozīmīgs pētnieks Jānis Lekuns, piemēram, kurš pašlaik ir arī Facebookā galvenais AI direktors, viņš jau 90. gadā bija publicējis darbus, kas tajā laikā vēl netika uzskatīti kā nozīmīgi, bet mūsdienās tiek izmantot visiem mobilajos telefonos iekšā kā mākslīgā intelekta teorija, visai izveidotie modeļi. Bet tajā laikā nebija pieejami ne tāda datoru jauda, kā tagad, ne arī tie datu apjomi. Un tagad tieši tajos pēdējos 10 gados visas tās trīs lietas sagājušas kopā - teorija, dati un jauda. Un tagad, protams, vēl pēdējos gados teorija ir strauji vēl tikusi uzlabot. Un tāpēc mēs esam tieši tur, kur mēs esam, jo, tā kā ja nebūtu kāds no tiem trim komponentiem, tad nestrādātu tāds mākslīgais intelekts, kas ir mašīnu mācīšanā balstīts. Jā, īstenībā 4 komponentes ir vajadzīgas. Tātad ir šie superjaudīgie resursi, jo tur jau vairs netiek šie lēnie datori vispār galā, jo tur ir nepieciešama ļoti ātra skaitļošana un Latvijā tādu ir ļoti maz, laikam Rīgas Tehniskā universitātē, tikai mēs paši bieži nomājam šīs datoru jaudas no Amerikas Savienotajām valstīm un no citām valstīm, lai varētu eksperimentēt šos mākslīgā intelekta risinājumus. Otram kārtam šie lielie dati. Un jo lielāki dati un jo vairāk, jo gudrākus lēmumus un pamatotākus mēs varam tā kā pieņemt, tad, protams, ir nepieciešami šie cilvēku resursi, kuri ir zinoši, digitāli zinoši un nebaidās no šīm lietām, un arī matemātiku saprotoši. Un ceturtais izskrēja no galvas. Teorija. Jā, 4. ir teorija, jā, un 4. tad ir šī teorija un tā zināšanas par šīm konkrētām starpdisciplinārām lietām. Vairākas reizes jūs pieminat arī šī bailes, vai cilvēkiem būtu jābaidās no mākslīgā intelekta? Viņš ir jāizprot. Viņš tiešām vienreiz vajadzētu ķerties klāt un radīt tādu sapratni pat valstiskā līmenī par šīm lietām, jo daudzas valstis rada šo sapratni speciāli, lai kļūtu par līderēm šajā mākslīgo intelektu jomā. Un viņi jau ir sapratuši, ka tas mākslīgais intelekts nav tā kā biedz, bet ir milzīgs palīgs vispār gan ne tikai izglītības sistēmā, bet arī medicīnā un pašbraucošās automašīnas un ražošanā un daudzām citām lietām ir nepieciešami milzīgi resursi tiešām, lai mums rastos šī izpratne, kas vispār ir mākslīgais intelekts. Es arī domāju, ka pašlaik ir risks ar tām bailēm tāds, ka mēs nonāksim situācijā, ka tā attīstība, kas tagad ir labi iesākusies, varētu tikt speciāli bremzēta, kā piemēram, mēs zinām, ir tas GDPR, Eiropas Savienības likums, vai ne? Viņi pašlaik gatavo mākslīgā intelekta regulēšanas likumu, kas būtībā varētu sabojāt vispār jebkādas iespējas pielietot mākslīgo intelektu ikdienā, kur tev vajadzētu dot akceptu visādiem šausmīgiem paziņojumiem, ka tavus datus drīkst izmantot visādos veidos, un beigās tie dati nevis nenonāk tur, kur viņiem jānonāk, kaut ko varētu izdarīt ar viņiem. Un cik šobrīd ir droši pielietot mākslīgo intelektu ikdienā? Pirmkārt, tas, ko arī Aina, man liekas, sajūta, ka uzsver, tas, ka ir arī tur dažādi vēl tie iedalījumi, cik tas mākslīgais intelekts ir gudrs vai ne, un tad šitais viss ir tas vājais mākslīgais intelekts, kas ir tā kā
būtībā palīdz saprast vidi, kur cilvēks dzīvo, vai datus, ko cilvēks izmanto, vai visu to, ko nevar aprakstīt ar likumiem. Būtībā doma, ka mums ir mākslīgais intelekts pa vidu starp to programmu, ko mēs gribam īstenot, un to, ko nevar aprakstīt ar likumiem. Un tajā izpildījumā tur diezgan mazs risks vispār, ko manā izpratnē, ko varētu sliktu tur sadarīt. Un tas, no kā cilvēki varbūt baidās, ir tas stiprais mākslīgais intelekts, kas būtu tāds, kurš varbūt ir uztrenēts ar stimulātoru mašīnu apmācību, kur tiek iedots kaut kāds signāls, piemēram, ka viņam ir jāsasniedz kaut kāds mērķis, un vienalga, kādā veidā viņš to mērķi sasniegs, tad tas ir labi, piemēram. Un tad, ja viņam dod visādas iespējas, ko viņš var darīt, tad viss kas var notikt, jo nevar jau prognozēt, kā viņš to mērķi sasniegs. Bet tāds pašlaik netiek izmantots nekādās nopietnās sistēmās. Varbūt risks šeit ir tajām militārajām sistēmām, kur grib to izmantot pēc iespējas ātrāk, bet tā citādāk nevajadzētu no tā baidīties. Un tie ierobežojumi, kas tagad no Eiropas Savienības varētu parādīties, nezinu, vai būs par labu priekš uzņēmējiem. Tā. Un tieši par mākslīgo intelektu un uzņēmēju darbību, kā šīs komponentes sastrādājās kopā un no kurienes jums radās tā iedvesma, ka ar mākslīgo intelektu patiesībā var arī nopelnīt? Jā, tātad labi, vairākas komponentes. Viens ir tas, man liekas, ka mākslīgais intelekts, tās mašīna apmācība, vēlreiz uzsver mašīna apmācība, ja pēdējos 10 gados ir kļuvusi par to jauno elektrību. Būtībā, kad iztēlojās, ka tur bija 1800. Gadu beigās, tur Edisons ar Teslu sacentās ar elektrību, viņi tur izgudrojumi sāka taisīt augšā visu, ko var darīt ar elektrību, vai ne? Tad tagad var visu, ko var darīt ar mašīnu apmācību, tur ļoti, ļoti daudz, ko var darīt, un tas viss vēl nav komercializēts. Tā kā ir ritīgi laba vieta nišu biznesam. Tie pašā laikā otra monētas puse ir, ka bizness darbojās, kā tu noteikti labāk zini, kas ir studējis daudz biznesu. Tā kā ne jau visas jaunās lietas ir tas, ko cilvēki gatavi pirkt, un viņi nezina, ka viņiem to vajag, viņi nezina, kā to izmantot. Tā kā būtībā tur ir tas arī tikpat riskanti, cik interesanti, jo beigās tur taisīt produktus, kas tev liekas ļoti interesanti, bet nav tirgus tam. Jā, raidījumu turpināsim pēc neliela brīža, kad runāsim par mākslīgo intelektu un tā pielietojumu izglītības procesos. Tiekamies! Esam atgriezušies raidījumā Zinātne Tūlplānā, kur tēma šoreiz ir mākslīgais intelekts un tā pielietošanas iespējas. Studijā Vidzemes augstskolas viesdocente, pētniece un matemātikas doktore Aija Cunska un mākslīgā intelekta speciālists Rīgas Tehniskās universitātes pasniedzējs un mākslīgā intelekta jaunuzņēmuma Asja AI dibinātājs un valdes priekšsēdētājs Evalds Urtāns. Evald, jautāšu jums arī kā pasniedzējiem tieši šajā kontekstā, ko var mācīt studentiem par mākslīgo intelektu un kāds ir tieši šis process? Jā, tas man kursa saturs ir, man liekas, ļoti atšķirīgs no tāda biznesa līmeņa satura. Es parasti mācu tieši inženierus un zinātnieks, un ja mēs skatāmies no tā skatu punkta, tad tur būtībā programmēšana ir tikai 20% no visa materiāla. Programmēšanā pašlaik ir, kas ir svarīgi zināt, ir, protams, objektu orientēta programmēšana, viss, kas ir saistīts ar klasisku programmēšanas apmācību. Un tad no matemātikas puses, no tā lielā daudzuma, tur ir tas, ko universitātes jau varētu darīt labāk. Un es ticu, ka no tās sarunas, kur Aijas runājas, ka jums ir ļoti paveicies, ir tieši tātad augstākā matemātika, ļoti nepieciešama varbūtību teorija, nepieciešama informācijas teorija, nepieciešama kas vēl mums tur bija vajadzīgs. Lineārā algebra, jā, viss, kas saistīts ar vektoriem, matricām un lineāro vienādojumu sistēmām ar daudziem mainīgajiem. Tad ir vektora algebra nepieciešama, lai tā kā orientētos koordinātu sistēmās, un ir nepieciešama analītiskā ģeometrija arī, jo tas tā kā arī palīdz analītikā šīs koordinātas noteikt un datus apstrādāt, un statistika un varbūtība, jā. Matemātiskā loģika, kas starp citu pamatā ir ļoti daudz. Tas ir interesanti, ka mašīnu mācīšanā īstenībā
īstenībā statistika nav tik nozīmīga kā visas tās pārējās, kuras mēs minējām. Un kas vēl ļoti nozīmīgi, ka studentiem ir jāiemācās no pētījuma vai no kaut kāda vienādojumiem tos visus saimplementēt iekšā tajā programmēšanas valodā un saprast, kāds ir tam vienādojumam pielietojums, kādas ir viņa īpašības, lai viņi varētu viņus izmantot. Tas nav tā kā, ka tev iedod vienkārši matemātikas uzdevumus, tu viņus apgūsti teoriju, un tagad es varēšu taisīt mākslīgo intelektu, tev reāli jāsaprot, kā to pielietot un kādas ir īpašības katrai teorijai. Par tehnoloģiju un arī tajā skaitā mākslīgā intelekta pielietojumu izglītībā un izglītības sistēmā, kā arī par tehnoloģiju dažādību un šo te starppriekšmetu saikni, mēs esam sagatavojuši arī nelielu video. Skatāmies! Vidzemes augstskolas studenti bakalaura darba ietvaros viesojas Grunzāles pamatskolā, lai vērotu un dokumentētu skolēnu emocijas, spēlējot populāro simulātoru Deju Grīda. Spēles laikā, izmantojot skārienjūtīgos palikņus, spēlētājiem jāveic atbilstošas kustības, iegūstot punktus un savā starpā sacenšoties. Par pamatu ņemot šo spēli, studenti vēlas veidot prototipu, kura mērķis būtu padarīt matemātikas apgūšanu interaktīvāku un interesantāku. Lai to īstenot, tiks veidot aplikācija matemātisko darbību rēķināšanai un jauns skārienjūtīgais paklājs atbilžu izlēkāšanai. Šādi spēles un sacensību veidā, kur svarīgs ir reakcijas ātrums, precizitāte un asprāts vienlaicīgi, saskaitīšana un atņemšana var izrādīties sarežģītāk nekā varētu šķist. Aplikācijas veiksmīgākai darbībai tiek izmantots arī mākslīgā intelekta sniegtās iespējas, īpaši lielo datu analītika, prognozēšana un emociju kontrole. Runājot par šīm aktivitātēm, šeit, ko redzat, ir tā, man jau saskaitiem paklājumi bijusi, jo man paša meitai tāds paklājs mājās ir, bet tieši tas, ko viņa šeit dara, es domāju, te ir reakcijas ātrums noteikti, domāšana, koordinācija, viss kopā, un arī bērniem ir interesanti. Tagad ir tādas jaunas sacensības, kad datorā notiek tako orientēšanās, ir 6 kontrolpunkti fotografijā. Un tad parādās datorā karte, kurā ir iezīmēts viens kontrolpunkts. Un tev ir jānospiež tā atbilžu variants, kurš no tiem 6 punktiem tas, kurš kartē iezīmēts. Un tas arī uz laiku ir. Un man pats teiksim, kad pildu, tad ir vienkārši. Tā, kad nav uz laiku, praktiski kļūdu nav. Un tā, kad uzņemts laiks ir, tad uzreiz ir diezgan daudz nepareizu atbilžu. Tikko iedomājos, ka mākslīgais intelekts drīz varbūt varēs sniegt elementāras konsultācijas kaut kādos jautājumos, aizstāt kādreiz vecākus, kas nevar palīdzēt mācībās. Skolās arī noteikti varbūt palīdzēt saprast kādu vielu labāk, un sevišķi datortehnika un planšetes un telefoni, kuros bērni dzīvo visu laiku. Un tad labāk, ja mēs viņam dodam kaut ko prātīgu darīt, vai mācīties apgūt kādu vielu vienalga, kas tas arī nebūtu matemātika, dabas zinības. Labāk darbi nekā nedarbi. Tajā laikā, kad mēs bijām, mūsu skola noteikti ir advancētāka nekā ārzemēs esošās skolas. Viņiem tomēr neļauj tik ļoti telefons lietot. Mums tās tehnoloģijas, kas ir pielāgotas jau skolai soma.lv, un uzdevuma.lv mēs izmantojam daudz vairāk. Man liekas, ārzemēs tās skolas ir vēl klasiskāks variants. Mums tomēr mēs vēl daudz mēģinām ieviest, ātrāk pārbaudīt uzdevumus, lai skolotājiem tik daudz nav jāpārbauda. Tīri tās zināšanas un prasmes, kas ir viduvējā līmenī, pareizi vai nepareizi, tās mēs ļoti bieži mēģinām datoriski pārbaudīt. Konkrēti šodien slēpojām, man ir aplis 200 metru, un tad viņiem bija pašiem jāizrēķina, cik viņi ir noslēpojuši tos. Tā ir 3. un 4. klase. Pašiem jāsaskaita, cik tad viņi ir noslēpojuši, vai kilometrus, vai tos metrus. Aplī 200 metru, viņš ir noslēpo, teiksim, 5 apļus, tad viņiem jāzina, ka tas ir 1 kilometrs noslēpots. Es piemēram prasu, cik to apļus noslēpoju, 12, un cik tas ir kilometru. Tad kāds izdomā ātrāk, kāds izdomā lēnāk, bet galā jau tiekam. Vai manu palīdzību, vai klases biedru palīdzību. Sapriekšmetu saikne skolā izpaužas, teiksim, pat cik esmu sporta skolotājs, tad man visvieglāk ir to darīt kaut kur ārā,
Teiksim, pašlaik mēs slēpojam, tad puiši var, ne tikai puiši, protams, meitenes arī domāt, kāpēc no kalniņa viens aizslīd tālāk, otrs tuvāk. Ja, abi sāk reizē braukt, abiem blakus ir vienāds sliedzes, ja, un tad, teiksim, Pēterīts aizslīd tur 5 metri tālāk kā Jānītis. Tad kāpēc tad ir tāda? Vai vienam labāk slēps, vai tās labāk sasmērēts, vai tāpēc, ka kāds vienkārši sver vairāk? Atgriežamies no sižeta studijā un jautāšu jums, Aija, kā tad ir ar šo te mākslīgo intelektu un matemātikas mācīšanu? Vispirms varbūt varētu sākt vispār tā, kāpēc mākslīgais intelekts nepieciešams arī matemātikai, ne tikai matemātika mākslīgajam intelektam, tāpēc, ka matemātikas apguvē ir pietiekoši daudz problēmu. Tiešām pietiekoši daudz problēmu, un tas arī nav nekāds jaunums. Un tās problēmas ir dažādas. Pirmām kārtam jau milzīgs, teiksim, stress, izdzirdot vārdu matemātika pats par sevi. Līdz ar to no šīm matemātikas stundām, un tas jau arī nav brīnums, tas nav tikai Latvijā, bet arī pasaulē, ir pētījumi, kur ir parādījis, ka aptuveni 5% iedzīvotāji vispār ir bailes no matemātika, no vārda matemātika. Un ne tikai no šī paša vārda, bet arī, protams, arī no tiem rezultātiem, ko mēs sasniegsim, un Latvijā par šo problēmu runā ļoti daudz. Un ja mēs skatāmies tās skolēnu sekmes, tad viņas ar katru gadu samazinās, bet es vēl vakardien paskatījos Valsts izglītības satura centra datos pieejamajos, ka, piemēram, 3. klasē, kad ir valsts pārbaudes darbs ar matemātikas apguvi, viss ir kārtībā. Tur skaisti strādā Gaussa līknes, un Gaussa līkne nosaka, cik tur pareizi tie uzdevumi ir sastādīti un atbilstoši rezultāti, visi kārtībā. Arī 6. klasē ir pietiekoši labi, un visi kārtībā, to pierāda arī starptautiskie pētījumi, kur piedalās mūsu skolnieki gan TIMSS, gan PISA pētījumos. Arī viss ir labi. Un tad pēkšņi 9. klasē šīs Gaussa līknes vairs tā nemaz nestrādā, viņas jau ir drusku nobīdījušās, un tad, kad ir 12. klasē obligātais centralizētais eksāmens matemātikā, tad tie rezultāti ir graujoši, jo viņi ir zem 40% robežas jau daudzu gadu garumā. Iedomājieties, ja jūs darbu veiktu, censtos kvalitatīvi, bet veiktu tikai 40% apmērā. Tas nozīmē, ka Latvijā šīs matemātikas zināšanas kopumā jau daudzu gadu garumā ir zem 40% robežas, kas ir kritiski īstenībā. Tā rezultātā, protams, izvēlās skolnieki arī mazāk šīs profesijas, kur nepieciešams matemātikas zināšanas, bet kopumā tas paver arī tāds kā mazākas iespējas nākotnē, jo skolēni tad nevar izvēlēties šīs profesijas, kuras tā matemātika ir pielietojama un vajadzīga. Un viņiem ir līdz ar to mazāk iespēju konkurēt darba tirgū un izprast tās lietas, kas ir saistītas ar matemātiku. Protams, tur vēl ir pietiekoši daudz citu problēmu, kā piemēram atbalsts matemātikas skolotājiem ir pietiekoši zems, kā rezultātā viņi nezina, ka ir iespējamas jau efektīvākas un inovatīvākas metodes matemātikas mācīšanai. Vienkārši viņiem arī nav pašiem šī laika, lai patstāvīgi apgūtu un lai iedziļinātos pētījumos, kas saka, ka ir tādas metodes, kas pātrina matemātikas apguvi, un par to daudz pēdējā laikā pasaulē tiek runāts. Un ir speciāli pat apkopotas grāmatas, kur to visu var izlasīt. Protams, arī šīs tehnoloģiju zināšanas ir pietiekoši zemas, jo tehnoloģijas pēdējā laikā var daudz palīdzēt matemātikas apguvei. Un pandēmijas izraisītās sekas mums to ļoti spilgti parādīja. Sākās hauss. Skolotājiem sākās panika, pārslodze, un tas stress, kas jau bija par matemātiku pēc būtības, viņš vēl dubultīgi palielinājās, jo nāca klāt vēl tehnoloģiju stress. Un šīs attālinātās mācības uzrādīja vēl papildus problēmas. Piemēram, netika pilnībā apgūts mācību saturs, jo mēs zināmies pēc kvalitātes. Piemēram, nebija kopīgu platformu, kopīgu metodoloģiju, kopīgu uzdevumu nebija matemātikas rēķināšanai. Nebija tūlītējās atgriezniskās saites, ko, piemēram, mākslīgais intelekts dara uzreiz, dot šo, kā video spēlēs, tu tā kā spēlē, un uzreiz saņem šo momentālo atgrieznisko saiti, kas tā kā šiem digitālās paaudzes skolēniem ir pašsaprotama lieta. Uzreiz gribas atbildi. Bija šī sociālā izolētība, jo viņi mācību klasē
Ja pats nesaprot, parunā ar klases biedru, paskaties burtnīcā vai skolotājs apiet apkārt, vai ne? Šeit es viens pats aiz tā ekrāna, vecāki īpaši labi saprot, īpaši var palīdzēt. Lūk, un līdz ar to radās arī, teiksim tā, ne visi uzdevumi līdz galam tika saprasti, ka rezultātā viņam palika tāda kā plaisa, jeb tāda kā bedra tajā zināšanās, matemātikas pamatzināšanās bieži vien, ko parādīja arī pēc tam tā kā rezultāti. Lūk, un tad daudzas valstis mums bija tā kā priekšā šajā tehnoloģija attīstībā, un viņas jau, teiksim tā, intuitīvi bija tam gatavas, un nekur tālu nav jāmeklē tie piemēri. Piemēram, Igaunijā viņiem jau pirms šīs pandēmijas tāds ļoti labs rīks tika izgudrots, un kaut kā viņi mācīja piesaistīt arī daudzus miljonus, 99 MES, kur tā kā viss diezgan daudz no matemātikas standarta ir ielikts iekšā, kur viņi ļoti produktīvi, gan savstarpēji sacenšoties, gan nesacenšoties, vienkārši attīsta šīs matemātikas gan pamatprasmes, gan arī padziļināts, pie tam diferencēti, atbilstoši katrs savam līmenim, uzreiz momentāli saņemot atgriezisko saiti. Pie tam viņi palīdz arī citām pasaules valstīm, un šis saturs ir pārtulkots arī latviešu valodā, kaut gan tā parunājoties matemātikas skolotājiem ļoti maz, kuri to izmanto. Protams, arī Amerikā izmanto un Ķīnā, var sakot, daudz miljonu visā pasaulē, mēs tādi kūtrāki. Nemaz nerunājot par tādiem atbalsta rīkiem, kā Ķīnā, piemēram, viņiem ir tāda mācība platforma ar ļoti skaistu nosaukumu Vāvere, ja pārtulkojam latviešu valodā, kur arī ir salikts viss mācību standarts iekšā, un atbilstoši šim mācību standartam ir salikti ļoti daudz diferencēti uzdevumi ar ļoti daudz atgrieziskām saitēm, ka katrs skolēns savā tempā, atbilstoši savām spējām, mācās, un līdz ar to arī mazāks sloks ir skolotājiem, jo ģenerē uzdevumus tavā vietā, skolotāja vietā, vai ne? Labo, prognozē rezultātus, labo, jā, šo momentālo atgriezisko saiti tā kā dot. Lūk, un vēl ļoti interesanti, ka Urugvaja bija viena no pirmajām valstīm pasaulē, kur viena vācu firma viņiem uzprogrammēja šo platformu, un arī šie diferencētie uzdevumi, un ļoti skaisti šī matemātikas apgāja. Bet runājot vispār par rūpēm, par izglītību, kā labu piemēru esam, Arābu Emirātus varu minēt, kur viņiem zem ministrijas ir nodibināta departaments, kurš nodarbojas ar lielo datu analītiku un savākšanu. Tātad ir izveidota speciāla platforma, kur savāc pilnīgi visus datus, kas izglītībā ir. Gan skolotāju profesionālo attīstību, gan šie mācību pāraugi, mācību standarti, digitālie mācību materiāli, gan aptaujas, gan skolēnu, gan skolotāju, gan vecāku, gan sekmes rezultāti, arī to, ko viņi šajos starptautisko pētījumos, kādus rezultātus ir dabūjuši, gan finansējumus katru skolēnu, un visus šos datus kopā, tā kā saliekot viņi speciāli darbinieki ir, kas nodarbojas ar šo mākslīgā intelekta algoritmu veidošanu, lai kopumā uzlabotu šo izglītību pēc būtības. Jā, vēl varbūt kas papildinās arī. Jā, tur ir, man liekas, īsumā divas tādas lielas puses. Viena ir tehnoloģiskās iespējas, ko mākslīgais intelekts dod, ko arī pašlaik pēta. Tas ir ļoti plašs. Piemēram, visi zina, ir valodu mācīšanās lietotnes kā Duolingo, piemēram, un tur aizmugurē ir modeļi, kas prognozē to, kādu uzdevumu vai kādu to piemēru iedot, lai tas nebūtu pārāk grūts vai pārāk viegls, lai tev visu laiku būtu nepārtraukta attīstība un interese. Ja tu dos tikai pārāk viegls vai tikai pārāk grūts, tev vispār nebūs interesanti. Vai arī otrs, kā arī minēja, ir par to skolotāju pusi. Mēs arī ar uzņēmumā taisam tādu produktu pitchpatterns.com, kas ir paredzēts pārdošanas speciālistiem, lai analizētu viņu komunikāciju. Tad iedomājies, mēs varam arī automatizēt, analizēt gan verbālās, neverbālās un citas metrikas, tā kā īpašības skolotājiem, kā viņi māca, un noteikti, kas ir kopīgs tiem veiksmīgiem skolotājiem, kā padarīt jebkuru skolotāju veiksmīgāku, kā padarīt skolēnu veiksmīgāku tajā procesā. Tas viss ir ļoti jauki. Protams, tur ir vēl tā otra puse, kas, kā arī Aija pat minēja, kad ir tas pats 99 Math, tas rīks, kur arī mūsu investori, viņas ir investējuši, kas ir
ko cilvēki nezina. Un tas nozīmē, ka tirgus nav gatavs, viņš nav informēts, un tas diezgan nav pārāk iepriecinošs stāvoklis tieši komercializācijas virzienā, bet pētniecībā ir ļoti jauki. Jā, varbūt vēl kāds pētījums, kur esat pieķērušies tieši matemātikas un mākslīgā intelekta kopumā. Mākslīgam intelektam ir tur ļoti daudz ko attīstīties. Es varbūt minēšu tos aspektus, kas pātrina matemātikas apgūvi pēc būtības. Ja? Ir tādi pētījumi ļoti daudz, kurus varbūt vajadzētu skolotājiem nezināmus, kā rezultātā kopumā mēs varētu uzlabot šo matemātikas apguves sistēmu. Un viena no tām lietām, protams, mēs saprotam, lai labāk iemācītos, mēs varam labāk izgulēties un tam līdzīgi, vai ne? Bet ir divas svarīgas lietas. Viena no tām lietām ir, ka mēs pirmam kārtam mums vajadzētu izpētīt skolēnu vajadzības un intereses, noteikt šo klases kopējo profilu, kāds viņš izskatās, un vairāk pielāgoties viņu vajadzībām. Jo viņi skaidri jau priekšā mums pasaka, ja mēs ar viņiem runājam, kādas metodas uz viņiem ātrāk strādā un kas raisa viņiem interesi vispār par mācību priekšmetu un par mācībām. Jo ir tāda skaista sakarība. Tajā mirklī, kad mums zūd sapratne par kaut kādu mācību saturu, tad mums automātiski krītas motivācija, interese un pasliktinās arī rezultāti. Un tas nozīmē, ka mums, ja viņš saka, ka viņam patīk labāk mājas darbi, vai viņam ļoti patīk iet pie tāfeles, tad jānodrošina tie apstākļi, ka tieši tas skolēns biežāk iet pie tās tāfeles, jo tas uz viņu strādā labāk un viņš atceras labāk, vai ne? Otra lieta ir pēdējā laikā pietiekoši daudz neirozinātņu pētījumi, kuri skaidri priekšā jau pasaka, kas tad ir tās lietas, kas uzlabo mācību procesu un konkrēti matemātikā. Nekāds pārsteigums nav, ka tā ir regularitāte. Otram kārtam tā ir atkārtošana, ko mēs bieži vien aizmirstam, tāpēc, ka mācības saturs ir pietiekoši apjomīgs un mēs tikai dzenamies pēc standarta apgūt šo saturu un mēģinam lai kvalitatīvi apgūt, bet aizmirstam atkārtot. Kā rezultātā viņš aizmirst tās iepriekšējās lietas, vai ne? Ir tāda slavena Ebbinghausa aizmirstības līkne, kura pasaka, ka šodien jāiemācās, rītdien jāatkārto, pēc 3 dienām jāatkārto, tad pēc 6 dienām jāatkārto, un tad pēc 9. dienā jāatkārto, tad jau aizmirstība ir mazāka. Tad vēl viena lieta ir obligāti jāstimulē ar kļūdīšanos un kļūdu labošanu. Viņi sauc par eksperimentālo domāšanu. Un mums liekas, mēs pat lamājam, ja cilvēks pasaka kaut ko nepareizi un viņš kļūdās vai ne, bet īpaši matemātikā ir jādod un skolotājiem varbūt jāstāsta tā, ka viņš pieļauj kļūdas un jāpamana, varbūt skolēns seko līdzi un ierauga un labo viņu. Tā ir vēl viena lieta. Vēl viena svarīga lieta ir matemātikas uzdevuma vizualizācija. Jo lielākā daļa cilvēku ir ar vizuālu uztveri un izrādās pat tad, kad mēs saskaitām tikai 2 skaitļus kopā, tad mūsu smadzenēs iedarbojas 5 neironu spuldzītes, kuras ir atbildīgas tikai par vizuālu uztveri. Tas nozīmē, ka pēc iespējas vairāk visi uzdevumi ir jāvizualizē. Un tad vēl viena lieta ir starpdisciplinārā saite, ko mēs redzējām sižetā. Un tā ir unikāla tiešām skola Smiltenes novadā, Grunzāles pamatskola, kura mēģina šos mācību priekšmetus mācīt starpdisciplināri, savstarpēji sasaistot. Protams, matemātiku var mācīt saistībā ar vēsturi, ievedot viņus, piemēram, kad Ēģiptē bija uz papirusiem uzrakstīti šie slavenie eģiptiešu sakarības, jeb proporcijas, kā viņi dalīja savus īpašumus pēc tam pēcnācējiem atbilstoši šiem īpašajām likumsakarībām matemātikas, vai, piemēram, slavenie Kēnigsbergas tilti, 7, kuris tur pareizi jāpāriet, tikai vienreiz pārējo par katru, un tā viņiem patīk gan geogrāfiski, gan vēsturiski ieiet tajā laikmetē, vai Pitagora teorēma, piemēram. Un tad ieved skolēni tajā laikmetā, kad vispār Pitagors dzīvo, un tādas fantastiskas brīnumainas lietas viņš tur darīja, vai ne? Un caur to tu labāk saproti. Bet šie ir unikāli gadījumi, kad mēs matemātiku pat ar sportu varam savienot. Un mēs to redzējām Grunzāles pamatskolā, un tieši tāpēc mēs viņu arī izvēlējāmies, lai mēs testētu savu prototipu, jo mūsu prototips būs saistīts matemātika sasaistīta ar sportiskām aktivitātēm, bet tādu ļoti skaistu sportisku
piemēru ir izgudrojuši viena Kanādas firma Lū. Viņi arī tādu datorsistēmu risinājumu ir izveidojuši, kur visas sporta zāles ir aprīkojuši ar šīm sistēmām. Un šajā sporta zālē mēs varam mācīties matemātiku. Metot vienkārši ar sensoru bumbu pa pareizajām atbildēm uz sienu, un viss tā kā notiek. Un tur nav vienkārši 4+5. Tur arī koordinātu sistēmas, iemācīšanās un tā. Lūk, un mākslīgais intelekts tad arī ir viens no tiem rīkiem, kas var pātrināt šo matemātikas apguvi, jo viņš vada šo skolēnu tā kā pa viņa to vajadzīgo vektoru. Individuāli viņam vajadzīgajā ātrumā, vajadzīgajā virzienā, saņemot momentālu atgriezisko saiti un atbrīvojot skolotāju no tām standarta, teiksim tā, rīcībām, un arī skolotājs varētu būt turpmāk tikai kā padomdevējs, un ja vēl mēs mākslīgo intelektu attīstam tādā līmenī, ka viņš spēj ķert mūsu emocijas un noteikt, kurā mirklī tad mēs zaudējam šo sapratni par mācību tēmu. Un tas nozīmē fantastiski. Tādā veidā mēs noturam gan motivāciju, gan interesi, gan uzlabojam rezultātus. Mēs meklējam jaunus skolotājus un aicinām iestāties augstskolā un iet skolā un palīdzēt. Tā ir tāda glābēja misija arī, bet izklausās, ka skolotājiem drīz vietas nebūs skolā, jo visi darīs mākslīgais intelekts un tehnoloģijas. Nē, tā nebūs. Tāpēc, ka mākslīgajam intelektam pilnīgi noteikti ir prāts, un mēs atbildīgi esam par to, ko mēs esam saražojuši šo mākslīga intelekta risinājums, bet cilvēkam ir sirds, un bieži vien cilvēks ar sirdi domā un ar intuīciju. Tur arī vēl daži aspekti. Tur nav aizstājams. Piemēram, psiholoģiski cilvēki ir sociāls būtnes, un pilnīgi noteikti nekāda šādas sistēmas, vismaz no tā, kas pašlaik izskatās, ir pēc pētījumiem, un sevišķi vēl tagad bija pandēmijas laikā tas, kas saucās angliski Zoom fatigue vai tas Zoom nogurums, kad bērni nav spējīgi normāli apgūt vielu, ja viņiem nav sociālais kontakts, un tad tas nevarētu visticamāk notikt tā, kad katrs sēž ar mākslīgo intelektu. Un otrs ir no biznesa pasaules arī no piemēriem pagaidām viss, kas ir veiksmīgākie bijuši dažādi uzņēmumi, ir tas, kur mākslīgā intelekta risinājumi iedod kaut kādas, teiksim, superspējas vai palīdz tam cilvēkam 10 reizes palielināt produktivitāti, nevis aizvieto viņu. Jo beigās visticamāk tas cilvēks tomēr pagaidām pārskatāmā nākotnē saturēs vairāk to sapratni par dažādām sfērām nekā tā sistēma, un rezultātā tas mākslīgais intelekts var automatizēt darbus, ko viņam daudz laika prasīt, kā piemēram labot tos darbus, iedot idejas, kā uzlabot situācijas, kā to procesu vai jau visu kaut ko automatizēt, ģenerēt, personalizēt. Tas būtu kā rīks skolotājiem, kas padara viņa skolotāja darbu daudz interesantāku un 10 reizes efektīvāku, ne jau, ka tagad būs mākslīgā intelekta skolotāja pārskatāmā nākotnē. Iedomāsimies šodienas matemātikas stundu. Varbūt ne gluži šodienas, drusku tā kā atpakaļ. Skolotājs gatavojas tātad matemātikas stundai, viņš obligāti gatavojas kādu stundu. Viņš sataisa prezentāciju, darbus, materiālus un tagad dodas uz matemātikas stundu, kas pārsvarā tā kā ir dubultā, tātad 2 stundas. Ir dažādas mācību metodes, ko viņš tur izmanto, un noteikti prasa viņiem arī kādu patstāvīgo darbu vai mājas darbu, un tas nozīmē, ka viņam ir jālabo. Viņš tagad atgriežas mājās, un viņš atkal pavada. Viņš tagad izlabo, viņš skaidrs saprot, ka Pēterīts saprot to, Anniņa nesaprot to, Jānīts nesaprot to. Tas nozīmē, ka kaut kādā veidā kaut kas ir jādiferencē atbilstoši tam, lai palielinātu šo sapratnes līmeni. Tas nozīmē, ka viņš atkal sēž, taisa prezentāciju, atkal taisa materiālus, atkal taisa uzdevumus, meklē radošos uzdevumus. Un, ja parunā šiem skolotājiem, viņi saka, ka viņiem ir milzīgi pārslodze un nogurums, meklējot šos dažādos uzdevumus priekš katra individuāli. Un priekš katra individuāli viņi labo. Tas nozīmē, cik laika viņi pavada, un šis laiks atbrīvotos vairāk sarunām ar cilvēkiem, un tieši sarunām mums šī laika arī pietrūkst. Tieši šām sociālām lietām būtiskām. Agrāk tos sauc par konsultācijām. Ja tu kaut ko nezināji, tu gāji uz konsultāciju, un tev stāstīja, kamēr tu saproti. Cik es noprotu, tagad ir laika mainījušies, un tehnoloģijas piedāvā kaut kādus citus risinājumus un citus veidus, kā
pielāgot atsevišķi skolēnam kaut kādu risinājumu, kurā viņš to saprot vieglāk? Vai es pareizi saprotu? Es arī īsti varbūt aizzinās labāk. No pētījumiem man liekas, ka nav pašlaik vēl šajā brīdī ļoti daudz pētījumu par to, ka tādas sistēmas būtu praktiski plaši izmantotas kaut kādā mācību procesā, pa vairākām gadiem skolās un tā tālāk. Un mēs vēl īsti nezinām īstenībā to konfigurāciju, pie kuras visas tās sistēmas labāk strādās, bet ir daudz komponentu, ar kuriem var sākt testēt un mēģināt atrast. Tāpēc tā uzreiz pateikt, ka tagad kaut kas tiks aizstāts vai citādāk, man liekas, šajā brīdī nevar, vai ne? Nē, pilnīgi noteikti skolotāji netiks aizstāti. Skolotājiem paliks šīs, kā es teicu, saruna un konsultēšanās funkcija un sociālā funkcija, kas ir un šī cilvēka emocionālā funkcija, tā kā datori to pilnīgi noteikti aizstāt nevarēs. Satura un vadība un plānošana, jo, piemēram, kā mēs arī visi jau sākam redzēt dažādus rīkus, visvienkāršākais rīks, kad tu googlē kaut ko ieraksti, tev piedāvā, mēģina lasīt tavas domas un piedāvā, ko tu gribēji tur rakstīt, vai ne? Tad iztēloties tādu pašu principu, gatavojot matemātikas uzdevumus, piemēram, ka tev ir rīks, kas tev palīdz iedod izvēlēties no kādiem 10 variantiem, kā sagatavot uzdevumu, visu laiku pamaini kaut ko, atkal piedāvā idejas, ko tu varētu pasmelties, lai uztaisītu uzdevumu interesantāk vai citādāk, piemērotāk. Bet dažādi tos rīkus var izveidot dažādi, un pašlaik tieši šajā brīdī, mēs esam tajā fāzē, man liekas, ka tas ir ļoti interesants pētījuma lauks, ko var eksperimentēt, pilotēt. Nav vēl tāda 100% skaidrība, kāda ir konfigurācija, kas dod vislabāko rezultātu, visticamāk. Un matemātikā ir vairāk veidu uzdevumi, un viena no tām sadaļām ir šie problēmu uzdevumi. Viņi ir ļoti svarīgi, jo viņi arī attīsta šo analītisko domāšanu, un tur mākslīgam intelektam vēl tālu, jo viņus arī sauc par atvērtiem uzdevumiem. Tas nozīmē, ka, lai veicinātu šo loģisko domāšanu, matemātisko domāšanu, mēs skolēniem tā kā dodam atvērtu uzdevumu, kuram var būt dažādi risinājumi un ar dažādām metodēm. Piemēram, satiekas 5 cilvēki auditorijā, katrs to savstarpēji sarokos, cik rokas spiedieni kopā ir izdarīti, vai ne? Un tu viņiem tādu uzdot un atstāj viņus un izrādās, un viņi vēl, protams, pameklē arī internetā šos risinājumus, un tās metodes ir, ko viņi atrod, kādas 10. Iedomājieties 10. Un pēc tam viņi vispārina, ja satiekas, pieņemsim, 100 cilvēki, cik rokas spiedieni varētu notikt. Viņi paši izdomā vispārīgo formulu. Tas ir tas, kas mākslīgam intelektam varbūt vēl tālu. Par mākslīgo intelektu un tā attīstības scenārijiem Latvijā un pasaulē arī varbūt pieskārsimies pēc neliela brīža. Pēc reklāmas pauzes tiekamies. Cienījamies skatītāji, esiet sveicināti redzījumā Zinātne tūplānā. Mēs atgriežamies no reklāmas pauzes un šodien runājam par mākslīgo intelektu un tā pielietošanas iespējām. Studijā Vidzemes augstskolas viesdocente, pētniece un matemātikas doktore Aica Unska un mākslīgā intelekta speciālists un Rīgas Tehniskās universitātes pasniedzējs un mākslīgā intelekta risinājumu ASJA AI izstrādātājs Evalds Urtāns. Vēl nedaudz paturpinot šo tēmu, kā sabalansēt izglītībā vai mūsu ikdienā šo mākslīgo intelektu vai tehnoloģiju piedāvātās iespējas un mūsu pašu pieredzi un zināšanas? Īstenībā tas ir ļoti liels pētniecības lauks nākotnē, jo par to šos jautājumus pētnieki ir uzdevuši ļoti bieži un daudz, un pārsvarā visus pētījumus ar šo arī noslēdz, ar šo pamatjautājumu. Nākotnē vajadzētu vairāk pievērst uzmanību, kā nodrošināt līdzsvaru starp tehnoloģiju attīstību un tām prasmēm, ko mēs tā kā zinām. Varbūt es pateikšu, tagad iedomājamies divas līknes. Viena līkne ir izglītības attīstība, un otra līkne ir tehnoloģija attīstība. Bija kaut kādu periodu noteikti iepriekš, izglītība bija tā kā virs šīs līknes, virs tehnoloģiju, un tad visi bija tādi kā sociāli līdzvērtīgāki un bija tāda sabalansētība lielāka. Un tad pēkšņi tehnoloģijas aizgāja straujā progresā, un tagad viņas tā kā šī līkne ir augstāka nekā izglītības līkne. Kas rezultātā nozīmē, ka ir radusies sociālā nevienlīdzība. Kaut vai tāpēc, ka citiem tehnoloģijas ir labākas, citiem viņas ir sliktākas, citiem ir digitālās prasmes labākas, citiem ir digitālās prasmes tā kā zemākas. Un tas vēl paplašina šo plaisu, vispār to nevienlīdzību.
Un tad ir otrs līknes. Iedomājamies mācību klasi un mācību procesu. Ir viena līkne, kad tās mācību metodes ir tādas, kas veicina motivāciju. Tas nozīmē, ka visi ir tādi priecīgāki, jaukāki, ieinteresētāki. Un ir otra līkne, ja mēs mācību procesu vadām tā, ka mums svarīgi ir rezultāti. Visi ir stresā, vai ne? Un ja rezultātu līkne ir augstāk nekā motivācijas līkne, tas nozīmē, ka mēs visi esam stresā. Un iedomājieties, ja tagad satiekas, gan tehnoloģijas ir augstāk, tātad šī sociālā nevienlīdzība, gan arī šī rezultātu līkne ir augstāk, tātad stress, un viss kopā satiekas, galīgi ir vide, kas nekādā veidā neveicina mācīšanos, jo radījusi ir milzīgu stresu. Un Evalds jau pieskārās šim jautājumam. Digitālais stress, jeb tehnostress, viņi tagad sastāv no vairākām komponentēm. Un viena no šīm komponentēm ir, pieņemsim, tehnoloģiskā pārslodze, jo īstenībā mēs strādājam ilgāk un padaram mazāk šajās tehnoloģijās. Otram kārtam šī ir tehnoloģiskā, viņu pareizi latviski pārtulkot, varētu būt šā nīkulības sajūta, ko pētnieki sauc, jo viņas neveicina aktīvi kustēties, līdz ar to rodas šis tehnoloģiskais nogurums un tāda nīkulības sajūta rodas. Tāda nevēlēšanās neko darīt, vai ne? Un līdz ar to ir ļoti grūti sasniegt šo līdzsvaru arī mācību procesā un mācību stundās pēc būtības. Var papildināt arī tieši tajā pašā virzienā ar to ikdienu mākslīgo intelektu un par to tehnoloģisko pārbagātību pašlaik. Ir, man liekas, cilvēki varbūt neapzinās, cerams, ka viņi apzinās liela daļa, ka daudz produktu, kā mēs zinām, tiek pārdoti vienā veidā, bet īstenībā nozīmē kaut ko pilnīgi citu īstais mērķis, kāpēc tas produkts eksistē vai kāds viņam ir mērķis. Un tas attiecās primāri uz sociālajiem tīkliem un uz visu to pasauli, kur apakšā arī tiek augot, kā es jau sākumā minēju, ļoti spēcīgi zinātnieki. Kāpēc gan sociālajiem tīklam jāaugo ļoti spēcīgs mākslīgā intelekta zinātnieks? Viņi ir uzdizainēti daudz šie rīki, lai optimizēt dažādas lietas cilvēka vai uztverē, piemēram, lai tu tur pavadītu pēc iespējas ilgāku laiku, un tu pat neapzinies, ka satura, ko tu tur lasi, ir nevis tas, ka tev kaut kādam draugam kaut kas nesen interesants noticis, bet mākslīgais intelekts optimizē to, lai tu tur sēdi pēc iespējas ilgāk. Vai arī vēl tas būtu tikai vājākais piemērs, bet tas sliktāk piemērs ir, ka šos rīks arī var izmantot gan kā politiskos ieročus, gan tur ieteiktu paskatīties daudziem rīkiem, ko bērni lieto, kas ir īpašnieki, piemēram, un kāda viņa mērķi, kāpēc tāds rīks vispār eksistē. Tur ir ļoti liela bīstamība īstenībā ar to, ja tu nezini, kā mākslīgais intelekts strādā, kā viņi tiek izmantot pašlaik, un tu izmanto kādu rīku, un īstenībā šis rīks ir mērķēts tam, lai sabiedrību kustinātu, vai politiku kustinātu, vai tavu maku kustinātu un tā. Un kā ir mums Latvijā ar šo te drošības sajūtu tieši mākslīgā intelekta pusē? Kā tieši domā ar to sociālo tīklu pusi? Jā, piemēram, sociālās tīklas. Man liekas, ka tur ir ļoti, Latvijā arī, diemžēl, ir tā bīstamība, ka es to paskatīšu no citu skatu punktu, kā varbūt mediji to primāri skatās, ir tas, ka tajos sociālajos tīklos ir jābūt kādam, kas tos algoritmu modeļus baro un kontrolē, un tur tiek iecelti moderatori, un moderatori, ja visi moderatori ir vienu politisku uzskatu, vai tas ir nejauši vai tiešā veidā, tad viss sociālais tīkls darbinās pēc vienu politisku virzienu, un tas tiek uztaisīts mašīna apmācības dēļ. Tu vari to izdarīt tā, ka viens cilvēks ietekmē miljonus cilvēkus. Un tas ir mūsdienās iespējams, un tas arī notiek Latvijā, ka mēs redzam, ka tur cilvēki kaut ko izsakās un uzreiz tiek uzskatīts, ka tā ir misinformācija, lai gan īstenībā varbūt kāds moderators vienkārši ir tas viņa viedoklis, ko viņš ir paplašinājis ar mākslīgā intelekta palīdzību. Izklausās sarežģīti. Kāda ir mūsu nākotne, teiksim, šajās nozarēs? Matemātikā un mākslīgajā intelektā, teiksim, pēc, negribās teikt 5, teiksim, 2-3 gadi. Jo šeit, cik es saprotu, viss attīstās vājprātīgos tempos.
Tur jābūt valstiski politiskiem, kopīgiem risinājumiem, lai veidot šādas vienojošas platformas, kur pilnīgi katrs matemātikas skolotājs, jebkura mācību priekšmetu skolotājs justos ērti un varētu veikt tikai šīs konsultanta funkcijas, kur tiešām tiktu uzkrāti šie lielie dati un uz šiem lielajiem datiem tiktu tad optimāli lēmumi arī pieņemti un tad uzdevumi gan tiktu ģenerēti, gan arī ātri laboti ar atgrieznisko saiti un diferencēti, katram individualizēti, bet mēs konkrēti mazo prototipu izgudrotāji, kā šajā konkrētajā piemērā, ka mēs šo prototipu veidojam, mēs gribam vienkārši dažādot mācību procesu un taisīt viņu tādu kā motivējošāku un interesantāku, un kāpēc gan matemātiku būtu jāsēž un tā jau tu esi pārslogots ar tām tehnoloģijām un tev jāspiež, bet tu varētu viņu ņemt un izlēkāt, piemēram, uz šiem skārienu jūtīgajiem palikņiem, ko mēs arī taisam. Un kāpēc gan ne tās lietas, ko matemātikā var trenēt, pieņemsim parastas aritmētiskas darbības vai procentu aprēķinu vai pieņemsim kaut kādu vieta teorēmu, varbūt arī drusku kaut ko sarežģītāku, otrās kārtas determinantus, viņus var reāli ņemt un izlēkāt. Nevis izspaidīt ar roku. Un tieši tāpēc mēs šādus risinājumus arī veidojam, lai šo līdzsvaru panāktu, lai nebūtu sēdēšana tikai un vienīgi pie tehnoloģijām, lai matemātiku apgūtu ar interesi, ar sapratni un lai matemātika vispār sāktu iepatikties. Un kāpēc gan ne? Jo mūsu mērķa auditorija ir no 1. līdz 12. klasē, un varbūt pat vēl vairāk. Un kā ar mākslīgā intelekta attīstību? Jā, mans pētniecības lauks ir vairāk fundamentāls, neskaitot uzņēmumu, kur mēs taisam tos produktus, kur mēs mēģinām visu komercializēt. Tajā fundamentālajā virzienā mums ir tā priekšrocība, ka RTU ir pieejams superdators, tas tāds HPC, High Performance Cluster, liels dators ar ļoti daudz maziem datoriem, kuros iekšā ir daudz video kartes, un mēs tajos apmācam tos modeļus. Un tur var redzēt attīstību, ka mums veidojās pētnieku grupas RTU, un mēs sākam publicēt arī tādus pētījumus, kas tiek citēti un tā. Bet, protams, vēl ir tāls ceļš ejams, salīdzinot ar rietumu universitātēm. Daudzām būtībā mums ir ļoti niecīgs tas ietekme vēl pagaidām, bet potenciāls ir un neviens nav tikpat gudri cilvēki, kā ir Silīcija ielajā, tikpat arī gudri var būt arī Latvijā. Cilvēki visur ir vienādi pēc savas tās spējām, un mēs varam to arī nopublicēt kādus labus darbus un pētījumus. Potenciāls ir viennozīmīgi. Jā, tas bija laiks, kas mums ir atvēlēts šajā raidījumā. Atgādināšu skatītājiem, ka studijā viesojās Vidzemes augstskolas viesdocente pētniece un matemātikas doktora Aita Cūnska un mākslīgā intelekta speciālists un Rīgas Tehniskās universitātes pasniedzējs mākslīgā intelekta jaunu uzņēmumu ASJA AI dibinātājs Evalds Urtāns. Paldies jums, ka atradāt laiku viesoties šeit, un ar skatītājiem mēs tiekamies pēc nedēļas.